Šo grāmatu izvēlējos tāpēc, ka grāmatas ievadā autore raksta tā. Nodzīvot vienu dienu gaismā, būt saskaņā ar sevi, paļauties uz sevi, atklāt sevī vēl neapzinātus spēka avotus. Nodzīvot vienu dienu gaismā, arī bēdas nesot ar cildenumu, arī samazglojumos un šķiršanās krustceļos nezaudējot pašcieņu, nodzīvot vienu dienu gaismā, vai tu nekāro to, bet veselu mūžu. Un mana atbilde toreiz 1993. Gadā, kad šī grāmata ir iznākusi, un arī tagad ir jā, vēlos. Ar šīs grāmatas starpniecību sākās mans apzinātais ceļš uz gaismu. Šai ceļā esmu satikusi daudzus, esmu gājusi kopā, esam draudzīgi šķīrušies. Esam arī savā Maslotes pilsētas bibliotekā izveidojušies pulciņā Laisma un šogad uzsākuši jau 18. Mācību gadu. Savā laikā tieši šo grāmatu izmantojām kā rokas grāmatu. Pie tās atgriežamies atkal, nu jau daudz zinošāk. Varbūt tā palīdzēs vēl kādam atrast savu ceļu.